Man liekas, ka viss izdevās daudz labāk nekā man šķita. Priekš manas tad maz mistērija, kā es tā nonācu. Mamma griba izlabot manu stāju un aizstīst kaut kādu bērnu studiju. Tā kaut kā cauri gadiem es arī dejoju. Ir ļoti svarīgi, ka otrs cilvēks tevi iedrošina un ka ir saprotošs. Un viņas atbalsts man šķiet, ka man palīdzēja tā atgūties, nomērināties un tiešām savākties un izdarīt, cik vien labi es varu. Ir brīži, kad no noguruma ir liekas, ai, ati vienkārši nodejoši un iešu prom. Bet tad sāk uztraukties ķermenis. Trīc kājas, rokas, zūd līdzsvars. Nu tā, nevienmēr ir pieslēgts prāts, bet vienmēr uztraukums ir ķermenī. Dejotājam jāpiemīt patstāvībai un profesionalitātei. Ai, vienalga. Vienkārši nodejo. Vienkārši izbaudu deju. Un tā arī sanāca. Kamēr es dejoju, es domāju par to ziņu, ko es cenšos nodot skatītājiem un pati sev. Kas ir, es īsti nedomāju par kustībām un varbūt kas būs tālāk. Bet tieši par to ziņu, kas ir ietverta tajā. Te ir par sajūtu. Bet arī, protams, gan par prātu, gan par ķermeni, tas jau ir kopums. Ķermenis vieno tas visu lietas sevī. Patiesībā es šeit nācu ar tādu lielu uztraukumu, jo es zināju, ka šis būs kaut kas, kas būs ārpus manas comfort zones. Taču tāpēc jau arī tas ir dejas izaicinājums, lai izkāptu ārā no tās sava rāmja. Un es to izdarīju. Nebija tik traki, kā man likās. Kaut kā akadēmijas laika man pazūd vispār tā apziņa par vecumu. Zinu, ka esmu jauna, bet tie cipari viņam vairs nav nozīmes laikam, jo arī mums ir piemēri, mūsu visi pasniedzēji un profesori, kuri vēl joprojām dejo, un mēs dejojam, piemēram, kopā vienu izrādu aizcē un iescē, kas bija tāds neliels šoks, un mēs kopā izturējam to pusotru stundu skatuves, un jā, nē, vecums tas ir kaut kas, ko izdomāja cilvēku prāts. Man patika tas, ko es redzēju šeit, un es jūtos labi šeit. Tā kā man šķiet, ka tas ir apliecinājums, ka šī ir mana vieta.